Šāda, kamēr veras vaļā, tikmēr es varu vismaz sākt iepazīstināt ar sevi. Es esmu ārste, Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes doktorante, un to es uzsveru tādēļ, ka manas disertācijas tēma ir šīs kolorektālā vēža skrīnings un tā uzlabošanas iespējas Latvijā. Un attiecībā par kolorektālo vēzi, šī mana ir disertācijas dati, tātad arī mana galvenā pieredze tiek gūta. Pirms jau laiks iet ātri, bišķiņ vairāk kā pirms gada beigtā Eiropas Savienības finansētā pētījumā kolorektālā vēža skrīninga pilotu pētījums Latvijā. Kā arī man ir gods bijis pārstāvēt vienīgai Latviju vadošajā pasaules vēža izpētes organizācijas organizētos skrīninga vadības kursos, kur es arī ieguvu ieskatu, kā tad skrīnings notiek vismaz Eiropas valstīs, un ne tikai Eiropas pārstāvēts, arī, piemēram, dažas Āfrikas valstis, un kā tas notiek pie mums. Redziet, es ceru, ka atvērsies, bet tikmēr, kamēr atverās, jau es varu runāt tādas pavisam praktiskas lietas. Un, ja tēma ir skrīnings, tad, manuprāt, ir diezgan būtisks šīs pati terminoloģija, ko mēs lietojam. Jo mans uzskats, ka skrīnings mūsu sarunu valodā ienācis ir tik nesen, ka pat ārsti pie tā ir pieraduši, manuprāt, varbūt jau ir pieraduši, bet iedzīvotāji to vēl īsti nesaprot. Tātad ir divas lietas, ir skrīninga terminoloģija, kas ir oficiāli valstī ir vēža agrīna atklāšanas programma, diagnosticēšanas programma. Kādreiz var lietot profilaktisko apskati vai profilaktisko pārbaudi, kas, manuprāt, nav īsti korekti, jo vienkāršais iedzīvotājs uzskata tā, ja viņš ir profilaktiski pārbaudīts, piemēram, veicis slēpto asiņu testu, tad viņš jau ir kaut ko veicis savā veselības labā, proti neko vairāk arī viņam nav jāizdara. Pat bieži vien tik tālu, ka neuzzina šī testa rezultātu, vai viņš ir bijis pozitīvs vai negatīvs. Un tas arī viņus nemotivē veikt tālāku precizējošu izmeklējumu, proti pozitīvā testa gadījumā tā ir kolonoskopija, kas ir nepieciešams veikt, lai precizētu, vai tur ir kāda patoloģija vai nav. Tad par to, kas ir skrīninga pati definīcija, kas ir būs pirmajā slaidā, kad ieslēgs. Būtībā tās ir tātad izmeklēšana, ja mērķtiecīga meklēšana to iedzīvotāju grupā, kas būtu mērķa auditorija, kuram risks attiecīgā slimība, šajā gadījumā tas būtu rastās zarnas vēzis, ir visaugstākais. Parasti to visur nosaka vecuma grupas, arī dažreiz dzimums, bet būtiski, ka to cilvēku grupā, kas jūtas ir veseli, tātad tas ir jādara laicīgi un jāmeklē nevis tāda, kā jūt jau kādus simptomus un slimība, bet tas ir jādara jau iepriekš. Diemžēl šo ir kā pavisam vienkāršo lietu nesaprot ne tikai iedzīvotāji, bet nereti ir pilnīgi maldīgi un īpatnēji uzskata pat mediķu vidū. Un te es gribu uzsvērt, kāda vēža skrīninga definīcija ir jaunajos ministra kabineta noteikumos, kas nosaka mūsu Latvijas medicīnas pamatlietas, kas ir tātad izdota pagājušā gada beigās. Un te es esmu pasvītrojis tādus galvenos akcentus, kas, diemžēl, tieši uz resnās zarnas skrīningu praktiski nedarbojās. Ir teikts, ka tas ir valsts organizēts vēža skrīnings un
skrīningā ir grūti teikt, ka tas būtu īpaši valsts organizācijā. Skrīninga organizācijā piedalās tikai viens cilvēks reālā dzīvē. Es nevaru pateikt, ka viņš ļoti daudz ko var veikt, ja sevišķi, ja uz viņas pleciem trauslās sievietes ir visi 3 skrīningi, kā arī dzemes kakla un krūtsvēža skrīningi. Nākošais, ka tiek izsūtīti centralizēti uzaicinājumi. Kā jūs labi ziniet, neviens centralizētu uzaicinājumu kolorektālā vēža skrīningam neviens nesūta. Šos iedzīvotāju skrīningam, ja to, teikšu, atklāt atcerās vai ir motivēts, tad uzlūdz ģimenes ārsts vai ģimenes ārste palīgs. Nākošais, ka notiek šo skrīninga rezultātu un datu patstāvīga kontrolēšana, izsekošana, izvērtēšana. Atzīšu, kolorektālā skrīninga gadījumā tas, diemžēl, nenotiek. Vienīgais, kas tiek uzskaitīts, cik šie slēpto asiņu testi tiek veikti un kāds ir viņu rezultāts, pozitīvs vai negatīvs. Pēc tam, kas notiek, vai ir veikts vai precizējoši izmeklējums, kas ir atklāts, diemžēl šādas lietas Latvijā nav. Tātad mums ir daudz ko veikt, lai mēs kaut vai realizētu to, kas ir rakstīts ministru kabineta noteikumos. Ministru kabineta noteikumos tātad ir minēti šie 3 skrīningi, izcēla kolorektālo vēzi. Pašreiz mērķa grupa ir no 50 līdz 74 gadiem. Skrīnings tiek veikts 1 reizi gadā. Līdz pagājušā gada beigām mērķa grupa bija no 50 līdz nenoteiktam vecumam. Tātad nebija ierobežots augšējā vecuma grupa, bet tāpat 1 reizi gadā. Tik plaša mērķa auditorija kolorektālā vēža skrīningam man nav zināma nekur Eiropā. Vecuma ierobežojums gan ir tāds, bet netiek skrīnings veikts tests 1 reizi gadā, jo pa laimi šīs priekšvēža saslimšanas tik ātri un vēzis neattīstas. Kādi tad ir reālie rezultāti Latvijā? Tieši šim skrīningam var teikt, viņi ir ļoti bēdīgi. Ilgstoši neizdodas sasniegt 10%, lai gan pagājušā gada ir bijis ārkārtīgs pieaugums no 7,6 līdz 9,6, jo redziet, te 8 nesasniedz nezinu cik gadus. Tik un tā, līdz Eiropas Savienības rekomendētiem 45, kad Eiropa atzīst, ka ir vērts sākt šo skrīningu, viņam ir kaut kāda reāla atdeve, tas ir ļoti tālu. Tad ir jautājums, vai tad ir tik ļoti grūti un neiespējami Latvijā, vai mēs esam citādāki kā citur? Izrādās, ka nē. Uz to atbild mūsu veiktais, minētais pilotpētījums. Pašreiz Latvijā skrīningu veids izmantojot vajagtīva testus, kurus iedzīvotājiem ir jāizpilda tātad 3 testi no 3 sekojošajām vēdera izejām, katru reizi aizpildot 3 lauciņus. Tātad vispirms iedzīvotājs aiziet pie ģimenes ārstam būtu pienākums. Es uzsvērtu, būtu pienākums, bet es konkrēti sastāvos situāciju, ka man pajautāja, kur es tādus varu dabūt, un šis jautājums bija nevis no pacienta, bet no ģimenes ārsta. Tātad viņiem pat nav jausmas, kur viņi tādus var dabūt, bet viņiem ir pienākums dabūt un izsniegt bez maksas iedzīvotājiem šādus testus. Tad pacients, iedzīvotājs, tas no pacients, viņš jūtas vesels, aizpilda. Pēc tam, tā kā tam būtu jābūt, viņš griežās pie ģimenes ārsta un nevis laboratorijā, bet ģimenes ārsts uzpilina reaģentus un nolasa.
Šajā gadījumā šīs tests ir negatīvs, šis tests ir pozitīvs, jo pēc rēģentu uzpilināšanas tātad mainās krāsa uz zilu. Un te ir atkal grūtības, jūs redzēt, ka nolasītā ir subjektīva lieta, kas katram liekas zils, un ja šeit ir tāds koša zils, tad viņš varētu būt arī tāds, kā teikt, mazs punktiņš tikai zils arī tas. Un ja jūs šo pašu testu lasīt nevis šādā skaistā, gaišā telpā, bet kādreiz skaisti, pieņemsim zaļi, nokrāsotām sienām ģimenes ārsta kabinetā, tad jūs tur saskatītu dievzinu ko, bet bieži vien ir īsti reālo testu nolasīt ir ļoti grūti. Bet kā tad tas ir jāveic? Tas ir viss skaisti, precīzi pateikt šīs Eiropas kolorektālā vēža skrīninga kvalitātes vadlīnijās. Tātad tur ir pateikts, kā viņš ir jāveic un kādam ir jābūt skrīningam, lai viņš būtu kvalitatīvs, tātad visefektīvākais. Te ir minēts arī, kādam jābūt skrīninga priekšnoteikumiem, bet es tātad pakavēšu pie tā mūsu veiktā pilotu pētījuma, projekta. Ko tad mēs izdarījām? Pētījumā tika iekļauti nejauši atlasīti 15,000 iedzīvotāji, gan vīrieši, gan sievietes, pilnīgi nejauši no visas Latvijas, vecumā no 50 līdz 74 gadiem. Un mēs katram no šiem atlasītiem iedzīvotājiem nejauši atkal atlasīti, izsūtījām vienu no 3 dažādiem testiem. Pa pastu uzsveru. Nekur iedzīvotāji nevajadzēja iet, testi tika izsūtīti un visa informācija tika izsūtīta pa pastu. Tika jau izmantots vienai daļai, vienai trešdaļai jau Latvijā lietotais, jau minētais vajag tests, kuru pirms tam 3 dienas jāievēro diētas ierobežojumu un testu jāveic 3 vētru izejām pēc kārtas. Bet 2 grupām bija jaunāki, modernāki, imunoloģiskie testi, kur nav jāierobežo nekādas, jāievēro diētas ierobežojumi un pietiek tikai ar viena testa aizpildīšanu. Un šos testus iedzīvotāji varēja mums atsūtīt pa pastu atpakaļ, mēs atkal pa pastu viņiem informējām par testa rezultātu. Kā mums veicās salīdzinoši? Ņemot vērā, ka, diemžēl, projektā nebija finansējums publicitātei un tādai plašākai informatīvai kampaņai, kas būtu, protams, ārkārtīgi nepieciešama. Atcerieties, ka tas minimālais bija 45%. Tātad ar imunoloģiskiem testiem tos, ko vajadzēja aizpildīt vienreiz, mums pat izdevās pārsniegt šo procentu jau ar pirmo reizi. Ar Latvijā jau lietoto, tur bija atšķirīga, bija tikai 31% šo atgriezto testu. Tātad, pirmais mēs pierādījām, ka Latvijā to var izdarīt tikai, ja grib un bišķi maina to skrīninga veikšanas veidu. Nākošais šeit bija būtiski noskaidrot arī tādas praktiskās lietas, kuras mēs, protams, visu apkopojām, un tas ir apkopots ziņojumā, kas iesniegts Veselības ministrijā jau 12. gada pašās beigās. Mēs uzskatām, ka mūsu galvenie panākumi iemesli, un ko mēs arī aicinām valstī turpināt mūsu jau Latvijā tieši pārbaudīto, ka vispirms īsts organizēts skrīnings prasa to, lai tika uzrunāts katrs cilvēks individuāli tieši. Šajā gadījumā tas ir brīnišķīgi, izmantojams testu izsūtot pa pastu. Turklāt mēs tika izstrādāt un pētījumā izmantot īpaši informācijas atgādinājumu sistēmu, ko tas nozīmē. Gluži vienkārši mēs iedzīvotājiem sūtījām atgādinājumu vēstules, ja mēs nesaņēmām aizpildīt testu. Un izrādās, ka Latvijas iedzīvotājiem atgādinājums ir ārkārtīgi vajadzīgs. Pāri par 3. daļu visu testu mēs saņēmām pēc atgādinājuma nosūtīšanas. Tā ir pat īpaši Latvijas īpatnība. Pie tam
Mēs izmantojām tātad jaunu veidu testu, kas ir iespējams Latvijā, un teksts tika nolasīts centralizētā laboratorijā. Un vēl ir ļoti būtiski, kā visu šo pētījumu veica vesela komanda, daudzu kolēģu atbalsts un sadarbību, jo to tiešām nav iespējams veikt vienam cilvēkam. Bet bija arī problēmas. Un tās problēmas bija, mēs uzzinājām aptaujās, ko mēs veicām. Un viens no jautājumiem, ko mēs uzdevām iedzīvotājiem, jūs redziet, kā atbildējušie pār par 5000, tātad es daudz cilvēku, diemžēl uzskatu šajā gadījumā. Mēs jautājām, vai ģimenes ārsts viņus ir informējis par šo skrīningu iespēju, par vispār saulēcīgas vēža atklāšanas programmu. Jūs redziet, ka, diemžēl, 81% atbildējis nē. Un jautājums tātad, vai viņa ģimenes ārsts? Nē. Otra lieta, tā kā uzaicināšanai tiek izmantots pasts, mēs arī jutām, ka daudz vēstules iet atgrieztas ar ierakstu, adrese neeksistē, māja nojaukta, futbola laukums un tam līdzīgi. Ja mēs interesējamies, vai mēs esam tādi unikāli. Tā kā tajā pašā laikā aptuveni notika tautas skaitīšana, tad šīs ir oficiālais ekonomikas ministrijas ziņojums par tautas skaitīšanas rezultātiem, no kuras izņēma tikai šādu mazu frāzi. Jūs redziet, cik korektas ir mūsu deklarētās adreses, cik korekti mūsu iedzīvotāji attiecās pret šo lietu, uz ko sūta valsts visas savas oficiālos ziņojumus. Arī tautas skaitīšana adrese nebija 43,6% gadījumu. Tātad arī mūsējās vēstules visticamāk, ka 43% aizgāja nebūtībā. Cik tas viss izmaksā gan mūsu pētījumam, cik tas izmaksā mūsu valstī, ka tik lielā mērā tas viss aiziet par tukšo. Redziet, ja tika atrast, bet tajā nebija dzīvojamo telpu, tas ir tie futbola laukumi un tas ir tās nojauktās mājas. Pie tam, tie, kas testu neveic, mēs jautājam, kāpēc te jūs to nedarījāt? Kāpēc? Tas ir tas, ko jau arī ombudu pārstāvji minēja. Cilvēki jūtas veseli, viņi jūtas labi. Un šī ir pilnīgi būtiska mūsu informācijas trūkums. Cilvēkiem jāsaprot, ka tieši tā ir tā būtiskā auditorija. Tiem ir tieši tests visvairāk nepieciešams veikt, sevišķi, ja tas ir vīrietis, jauns spēku pilns vīrietis, 50 gadu vecs, jo, diemžēl, tieši tiem risks salīdzinoši ir vairāk. Arī minētās bailes saņemt sliktas ziņas par veselību, jo cilvēki bažījās, ja atklās kaut ko ļaunprātīgu, ka tas būs ļoti dārgi ārstēt, to nevarēs neko ārstēt, nav vērts vai kādi citi iemesli. Tad ir, protams, arī citi lieta, piemēram, kā ļoti skaistais aizbildinātājs, ka nebija laika, jā, protams, arī tāda atruna, bet manuprāt, kā pilnīgi pietiek, ja mēs varētu ietekmēt šos 50%, kas teica, man nav sūdzība, jūtos labi vai bailes saņemt sliktas ziņas par veselību, vienkārši ar kārtīgu, kvalitatīvu, informatīvu kampaņu iedzīvotājiem. Jo mans uzskats par to, vai jūs kurš lūdzu paceliet rokas no tiem, kas zina, ka pašreiz notiek aktīva informatīvā kampaņa par vēža skrīningu. Kurš ir manījis kaut kādu informāciju? Bet šo vajadzētu informāciju pastāstīt arī Nacionālajam veselības dienestam, jo viņi uzskata, ka viņu aktivitāte tie plakāti, kas jau ir tagad, viņi ir gan vairākus mēnešus, kādu pusgadu, un ir pāris
apmaksātie raidlaiki dzīvītē ir pilnīgi pietiekoši, un tas ir tas vērts, kur iztērēt valsts jau tālniecīgos līdzekļus, bet tas ir tas, kas tiek veikts. Un bez tam mēs arī jautājām tiem, kuri, diemžēl, pozitīvu testu gadījumā neveica tālāk nekādu precizējošu izmeklējumu. Mums tikai 62% pozitīvu gadījumu un testa gadījumā šo precizējošo izmeklējumu, kolonoskopiju veica, un tā skaitā ir, diemžēl, jau sastapti bēdīgi gadījumi Latvijas onkoloģijas centrā tieši pēc šī pilotu pētījuma iedzīvotāji, kur teica, jā, kāpēc es jūs tomēr neklausīju šo izmeklējumu nedarīju, viņi gaidīja operāciju, kad es satiku šo pacientu. Redziet, tās atbildes neuzskatu par vajadzību, dažiem kolonoskopija jau veikta, citi uzskata, ka kāda cita veselības problēma, piemēram, cukurdiabēts vai kādas paaugstināts asinsspiediens ir kavējošs faktors, kas neatbilst patiesībai. Paradoksāli, ka 9% veica testu, līdz tas bija negatīvs. Un tas interesantākais tas, ka visticamāk šie testi nevarēja tikt veikti bez ārsta līdzdalības. Tad arī ārsts piekrīt tam absurdam, ka veids analīzi tikmēr, kamēr viņa ir negatīva, un tad ir cilvēks priecīgs. Tas ir absurds. Tikpat absurdi bija arī tas, ka cilvēki, zinot, ka viņam ir hemoroīda saslimšana, arī par to informējot ģimenes ārstu, abi divi kopā nolēma, tātad, ja ir hemoroīdi, tātad man nekad nebūs vēzis, šis izmeklējums nav jāliek. Liekas absurdi, bet konkrēti gadījumi ar iedzīvotājs manu par sūdzībām, ka ģimenes ārsts nedod nosildījumu, jo viņam ir hemoroīdi. Ja? Un te ir pārējās arī bailes no procedūras, jo cilvēki nav informēti par to, ka mūsdienās kolonoskopiju var veikt ar anestēzijā, bez sāpēm, bez nekādām problēmām. Tātad ir skaidri identificētas problēmas, kurām būtu aktīvi darbojoties, un tās var ietekmēt. Un tad mēs iedzīvotājiem jautājām, tomēr neskatoties to, vai jūsuprāt šis skrīnings ir vajadzīgs, mums redziet pārliecinoši pār pa 5000, un mēs arī šeit atbildēja 85% no respondentiem atbildēja, jā, ir vajadzīgs. Un vēl pēc tam mēs jautājām, ja pēc gada jūs saņemtu piedāvājumu, vai jūs aizpildītu, jā, ļoti liela vai diezgan liela iespēja bija gandrīz no lielākā daļai no iedzīvotāju. Tātad tās izmaiņas, ko vajadzētu veikt, tātad ir jāmaina gan testa nosūtīšanas veids, gan vajadzētu mainīt arī pašu testu. Un mums bija ļoti priecīgi, ka nosūtot šos anketas, mēs nelūdzām nevienas, lai viņi raksta komentārus un lai viņi raksta īpašus pateicības vārdus, bet jūs sapratīsiet mani, ka mums bija ļoti liels gandarījums, un te ir tikai daļa izvilkumu no tiem labiem vārdiem un tiem pateicībām, ko mēs saņēmām. Tas bija pamats mūsu pārliecībai, ka skrīnings, ir sevišķi kvalitatīvs skrīnings, mums ir tiešām vajadzīgs. Un šeit, paldies manam uzmanību, šeit ir anketes ar tām kartiņām, ko mēs saņēmām. Tas notika ap Jāņu laiku un ar attiecības vēstulēm, ka tie vārdi nav mans izgudroti. Tie bija tiešām sirsnīgi saņemti no iedzīvotājiem. Tā kā lai mums veicās, un es ceru, ka valsts uzklausīs, valsts sapratīs, ka ir kaut kas jāmaina, un ir skaidrs zināms, kas ir jāmaina. Paldies visiem! Vai ir kādi jautājumi doktorē Šantarē? Jā, sakiet lūdzu. Bet ja tas tests ir veikts un negatīvi ir atbildi, cik liela ticamība ir, ka tiešām viss ir kārtībā? Tad
Tas skaistais teiciens ir tāds, risks ir ļoti mazs. Es nevaru pateikt procentu, jo, saprotiet, diemžēl, ja tas ir polips, nav jau tā, ka viņš asiņo katru dienu. Nākošais ir, ja saglabājas vienmēr, ja cilvēkam ir kaut mazākās aizdomas, sūdzības, protams, pirmais uzdevums ir griezties pie ģimenes ārsta, ja arī viņam tests ir bijis negatīvs. Tātad risks patoloģijai saslimšanai var būt arī tad, ja tests ir negatīvs. Jā. Tādēļ arī ir vērts testu atkārtot, un tādēļ arī, lai gan runāja, ka vēzis neizauga dažu dienu laikā, bet šo skrīningu testu veids atkārtot vismaz pa 2 gadiem. Sakiet, un ja tā diēta, ko tu rekomendē, ja tā nav pareizi ievērota, tad uz kur pusi tas var... Tad parasti tests ir pozitīvs. Jā, tad viņš var būt saucamais pseidopozitīvs, īstenībā patoloģija nekāda nav. Ja, piemēram, iedzīvotājs ir ļoti enerģiski lietojis mārtkus. Arī tādēļ nemaz nav jāēd, kā mēs gaidām kaut kāda asiņaina gaļa, ja? Nē, bet arī mārtki uzturā dod īsti, vai, piemēram, lietojas C vitamīnu diezgan daudz. Bet ir labāk, ka viņš ir pozitīvs un tiek pārbaudīt nekā otrs kāds. Sakiet, un tagad nosūtījumu uz to kolonoskopiju. Vismaz internetā bija rakstīts tā, ka ģimenes ārstam pareizi noformēt šo nosūtījumu ir iespējams, tā ārpus rindas. Vai tas tiešām tā ir, ja bija jāgaida tajā rindā vairāk mēneši? Jā, ir, teikšu tā, ka pareizi tas ir, jo šajā gadījumā, ja ir veikts skrīninga tests un viņš ir bijis pozitīvs, tad ārstam ir tieši tā arī nosūtījumā jānorāda, viņš zina kodus, ir jānorāda, ka šī kolonoskopija ir veikts skrīningu. Un labā ziņa mūsu valstī ir tā, ka šiem skrīninga kolonoskopijām ir izdalīti īpaši līdzekļi, papildus kvotas, tādēļ tā, kā kurā vietā vai rindas ir ļoti nelielas, vai viņus praktiski vispār nav. Tātad šiem skrīninga kolonoskopijām vismaz nevajadzētu būt tā, ka ilgi gaida. Jo Eiropas rekomendācija saka to, pēc pozitīva testa kolonoskopija būtu jāveic ne ilgāk kā mēneša laikā, ne ilgāk kā 30 dienu laikā, kas, manuprāt, Latvijā ir realizējums tieši skrīningā. Jā, bet ja tas rezultāts negatīvs, tad... Tāpēc mierīgi šajā gadījumā, ja rezultāts ir negatīvs un savukārt ir, ja piemēram... Bet dakteris rekomendē tomēr to kolonoskopiju. Jā, ja tā ir, mūsu valstī ir tā, ja ir sūdzības un ja ir diagnostiska kolonoskopija, jūs nemeklējat loģiku lūdzu, ja? tad ir laipni jāgaida kā kurā vietā, vai 3 vai 6 vai cik mēneši. Jā, ir kā paradoks, bet tā tas ir. Bet tur apakšā nav medicīniskā loģika, tur ir naudas loģika. Jā, lūdzu. Man 2012. gadā man izdarīja slēpto asiņu testu. Man bija pozitīvs. Pēc kādas nedēļas man iztaisīja vēl skrīningu. Negatīvs bija. Ģimenes ārste, baidoties to, ka vienreiz tomēr bija negatīvs, man nosūtīja kolonoskopiju Lienezerā. Ja kad baidās no kolonoskopijas, kā te jautājumi bija, tad ir pārvēlti, baidās, tā ir ļoti laba procedūra, zem nelielas narkozes, jautra, es pat izsmējos, izjokojos ar ārstu pirms tam, un man bija dēls līdzi, ka jāpavada, neko nebija jāpavada, nekas man nereiba un negriezās, viss man bija kārtībā, un viss bija ļoti jauki. Paldies, es piebiedrojos visiem tiem paldies. Bet lieta ir tāda, ko dara mūsu ārsti un zinātnieki un ko dara ārzemnieki, jo ārzemnieki raksta tā, ir pazīstami. Ārzemnieki raksta tā, ka Latvijā, lai izdarītu kolonoskopiju, ar cilvēku apietās kā lofu. Un tas lopis mums izpaužās tajā trakajā pulverī, ko 8–10 stundas cilvēkam ir jālieto, lai izskalotu zarnas. Tas ir drausmīga inde,
Un varu sakot, tā sabojā ādu, ka es nevarēju nedēļu sēdēt. Es nevarēju sēdēt, pat ar vismaigāko dušu nevarēju noskaloties, kāda āda bija un kādas sāpes. Es konsultējos ar citiem cilvēkiem, kas arī bija taisījuši kolonoskopiju. Viņi teica to pašu. Drausmīgs tas pulveris. Vai tiešām nevar Eiropas Savienība finansēt, vai mūsu valdība, vai kas nāk pretī, lai šo lietu izdara, vai slimnīcā izlizmo un iztīra, vai kaut kādu citu preparātu, kas nav tik indīgs, aizmiršu, kā sauc tas rozā pulveris. Viņš nav pretīgs iedert pa tai glāzē, 10 stundas viņu lieto vispār. Nu, tas ir drausmīgs. Kā šo jautājumu atrisināt? Šo jautājumu risina dažādi. Tiešām ir jau izgudrot arī jauni medikamenti, tie tikko ienāk arī Latvijā, bet es jums visiem gribu teikt tā, ka labā ziņa, ko dzirdējām tikko, ka kolonoskopija jau, ja viņi veic pareizi un korekti narkozē, tad tā jau ir, pat patīkama procedūra, ja? Vismaz nav nepatīkama. Bet, lai man paceļ rokas, domā, ka zarnu tīrīšana ir patīkama procedūra. Es teikšu, neviena, nekāda, kas to ir. Ne tā ir klizmošana, ne šī medikamentu lietošana. Ir savi medicīniski tātad rekomendācijas, kad vajadzētu klizmot, kad nevajadzētu, un kad šos pulverus vai citus lietot, bet tas tomēr saglabāsies, ka zarna ir jāiztīra, viņa ir jāiztīra kvalitatīvi, un ka šis process ir nepatīkams. Tā, diemžēl, būs. Un ir cilvēki dažādi, citi jūtīgāki, citi mazāk jūtīgi. Un, ja netiek klizmots un viss zarnu saturs tātad ne tikai vienā, bet vairākās reizēs iznāk ārā, un ja cilvēkam āda ir jūtīga, diemžēl tas sagādā diskomfortu. Bet atkal tiem ņemsim no labās puses, ja ir bijis cilvēkam ilgstoši aizcietējumi, kas nav nekādus tāds patoloģisku iemeslu dēļ, ka viņi dažreiz saka, ka tā pati zarnu tīrīšana viņiem viens prieks sagādājas. Ja? Tā kā uz visu var skatīties no visām pusēm. Jums jāizmēģina tā. Nē, patīkam nav. Es jums saku, es piekrītu, tur ite nekā nav patīkam. Pilnīgi droši. Es jau tagad zinu, ka man nepatīk. Tas ir briesmīgi, un par to neviens nedomā. Es gribu uzdot jautājumus. Paldies par ļoti jauko prezentāciju un stāstījumu. Tika minēta 3 testu pētījumā, un man tīri interesē, cik varētu būt tā cenu starpība. Vai testam un diviem, kas būtu lielāka atsaucība? Lai saprastu, cik liels ir valsts ieguldījums. Paši testi, tā ļoti vienkārši praktiski nav būtiskas atšķirības, jo maksātu dažus eiro gan viens, gan otrs, gan trešais. Tā būtiskā atšķirība, ka šo vajag testu nolasa ar aci, un jūs ziniet, ka cilvēka darbs mūsu valstī nemaksā neko, tā gandrīz, bet šos imunoloģisko testu nolasīšanai vajag aparatūru, kura ir savukārt vairākus 10 000 vērta. Bet atkal labā ziņa ir tāda, ka mazajā Latvijā nevajag nezinu cik aparatūras. Un tā kā testus nav katram cilvēkam, katrs tests no Daugavpils, piemēram, uz Rīgu jāved. Pilnīgi pietiktu, ka šīs testa analizators Latvijā būtu tikai viens, un tad tos pārdesmit tūkstošus, manuprāt, ka mūsu valsts varētu atrast. Tā kā tiešās izmaksas ir citas, reālās ir bišķiņ citādāk. Bet mūsu pētījumu bāzēti bija mūsu darba grupā arī ekonomisti, kuri veic ekonomiskos aprēķinus, kuri testi ir valstī izdevīgāki. Un valstī izdevīgāki ir šie imunoloģiskie dārgākie testi. Īsā laika periodā maksājas tieši viņi, ņemot vērā ar to, ka cilvēka atsaucība ir lielākā, arī iespējas atrast patoloģiju ir lielākas, kopā viņi ir ekonomiski izdevīgāki. Vai es pareizi sapratu, ka šobrīd šo imunoloģisko testu Latvijā nevar veikt? Jo nav aparatūras, ar ko analizēt? Skrīningā nē, bet atsevišķām laboratorijām, ja ģimenes ārsts nosūta
Un uz laboratoriju, tad dažās laboratorijās ir iespējams veikt šo imunoloģisko testu, bet ne tā plašāks mērogos. Lielākā daļā tas tika veikts ar šo cilvēku asinīm nespecifisko vajag testu. Ir jautājums, ja? Ļoti īsti, tad jau mums dakteris Ancāns ir... Šeit izskanēja par vēža zonu 3. un 4. stādijām pārsvarā, ja? Sakiet, vai 1. un 2. stādiju medicīnā var atklāt pašā agrīnā jebkā? Tas jau ir arī mūsu mērķis, un arī šis skrīninga mērķis atklāt tieši 1. un 2. stādiju, bet es teikšu vēl vairāk. Mūsu mērķis un ar kolonoskopiju atklāja pat ne 1. un 2., bet vēl ātrāk priekšvēža saslimšanas polipu, kurā tātad ir tikai risks viņām kļūt ļaunprātīgām. Tā kā atbilde ir jā. Tas saslimšanas ar vēžu. Tā reģistris arī jau kaut kādā laika tuvākajā atjaunos reģistri? Vēža reģistrs Latvijā ir. Cita lieta, cik viņš ir kvalitatīvs un kādi dati viņam tiek ievadīti, bet vēža reģistrs kā tāds Latvijā eksistē. Sakam paldies dakterei un aicinām onkologu Guntu Ancānu